viņa. Lamās nenotiek. Tev. Čau, Jančuki. Nē, man nevajag izpildīt. Kā tev iet? Vajag. Kā tev iet, Ērik? Man zaibīlme. Interviju notiek. Jā. Es iepūzu. Es atrodos tagad ģērājā. Piekdienas vakarā. Balsot, lai būtu misters! Es esmu pie uguns, kur man blakus atrodas Meļņikovs. Kam jābūt pa misteri? Vēlas ļoti piedzirdīt. Nu, vairs es domāju, nav vajadzīgi komentāri. Ērik. Un tagad Meļņikovs man aizsāk. Meļņikovam jābūt pa misteri, toči. Paņu bom, vienkārši. Beidz spinot un gaļu. Gribu vienkārši mīku pa brīvu. A, kurš to negrib?